Re, viss ēters ir te! Literatūras žurnāla Punktum redakcija festivāls rīko kopš 2016. Gada. Šogad tas veltīts kopienas tēmai. Mēs velkam tādu paralēli ar mūsdienu situāciju ar karu Ukrainā, un tāpēc mēs esam aicinājuši daudz Ukrainas literātus šogad piedalīties festivālā. Mums brauc 5 brīnišķīgas ukraiņu rakstnieces un dzejnieces. Festivālā šogad atzīmēs arī trimdas literātu un mākslinieku grupas Elles Ķēķes dalībnieka, dzejnieka un latviešu modernisma klasiķa Linarda Tauna simgade. Īpašā režisors Māris Ķimeles uzvedumā Mūžīgais mākonis Tauna dzeju interpretēs mūziķis Jānis Šipkēvits kopā ar aktieriem Kasparu Znotiņu un Kasparu Aniņu. Sarežģīts dzejnieks, ļoti atšķirīga dzeja, viņam ir gan ritmizēta ar atskaņām, varbūt pat vieglāk uztveram jaunības dzeju, bet tā viņš ir ļoti dziļš dzejnieks ar ļoti sarežģītu dzejas uzbūvi, grūti viņā ielasīties, bet ar kādu ielasies, tad ievelk pamatīgi. Festivāla atklāšanā pie Latvijas Nacionālā mākslas muzeja interesentiem būs iespēja apmeklēt un piedalīties horeogrāfs Kristīnas Brīniņas kolektīvā dejas performancē Vējainākā diena, kāda jebkad bijusi. Tas ir tāds simbolisks arī veltījums Ukrainai un Ukrainas bēgļiem, kas atrodas arī šeit. Mēs arī viņus īpaši esam aicinājuši piedalīties, tāpēc ir jānāk dreskodā, zilā vai dzeltenā kleitā. Festivāla Punktum lasījumi, koncerti un diskusijas dažādās Rīgas vietās norisināsies no šodienas līdz 3. jūnijam. Līga Gaigala un Igors Tūns, Latvijas televīzija.